stāstīšu par ko imigranti dot Latvijai, mēs Latvijai. Gribu pateikt uzreiz, ka tie būs dzīvies stāsti par īstiem cilvēkiem. 90% no šiem cilvēkiem es pati esmu mācījusi viņiem valodu. Un tad mēs redzēsim, ko tad šie cilvēki labu dara Latvijai. Vai viņi ir integrējušies, ko nozīmē imigrants Latvijā. Te es tādu nelielu, jums uzrakstīju tādu nelielu tekstu par to, cik tad 2015. Gadā Latvijā bija imigrantu. Par 16. Gadu vēl datu nav, no arī 16. Gads nav beidzies. Un ka jūs redzat, ka visvairāk iebraukuši cilvēki vecumā no 25 līdz 29 gadiem, ļoti jauni cilvēki. Un šeit ir daži teikumi, pozitīvi, negatīvi, kāda tad ir attieksme pret to, ka pie mums valsti iebrauc cilvēki no dažādām valstīm. Bet tagad varbūt pie patiesiem stāstiem, pie īstiem cilvēkiem. Ko tad viņi šeit dara Latvijā? Uzreiz ir pateikt, šie cilvēki man ir ļāvuši paši sevi rakstīt. Ne visi cilvēki ir piekrituši, citi negribēja, lai stāsta ne par viņu biznesu, ne par viņiem. Citi piekrita tā, kā šeit ir daži. Un te ir Ksenija no Maskavas, vispār viņa ir arī žurnāliste, un tagad Latvijā strādā par fotogrāfiju. Runā labi latviski. Latvijā no aptuveni 5 gadus ir. Marina ir no Baltkrievijas. Viņa strādā par grāmatvedi. Valentīna ir interesants cilvēks. Viņa ir atbraukusi no Pleskavas. Viņa ir atvērusi savu firmu. Un tagad viņas ideja ir arī dot darba vietas Latvijas pilsoņiem vai Latvijas iedzīvotājiem. Jā, tātad cilvēks, kurš ne tikai strādā šeit, ne tikai maksā nodokļus, bet cilvēks, kurš arī darba vietas piedāvā mums visiem. Dziļāra no Krievijas, no Kazaņas ir. Viņa arī ir fotogrāfs, bet pagaidām ir mazu bērnu. Arī ir labi integrējusies Latvijā. Viņai ir 3 bērni. Elēna vispār ir interesants stāsts. Viņa strādā par menedžeri, ja, un kad viņa sāka mācīties latviešu valodu, jau kaut kur pēc 3 nedēļām tas bija cilvēks, kuram nevajadzēja sākt no pirmsākumiem. Viņa varēja uzreiz iet uz B līmeni. Ja. Viņa ļoti viegli nāca valodu. Un vispār esmu strādājot, caur mani ir gājušas 120 sievietes, jo man bija tāds projekts, ja, kur es 2 gadus strādāju tiešās sievietēm no bijušām padomju republikām. Un tās, es uzreiz pamanīju to, ka tie, kas ir fiziki vai matemātika, viņiem valoda daudz labāk padodas. Labāk pat nekā filologija. Ļoti interesants cilvēks Elēna, politiskais bēglis. Viņa ir no Sankt-Pēterburgas. Un iedomājieties, šobrīd viņa latviešu skolā māca bērniem krievu valodu, bet viņa māca skaistu krievu valodu. Godīgi sakot, Latvijai tik skaistu krievu valodu, nezinu, viņa runā ļoti skaistāk krievu valodā. Paldies! Pēdējā bija pavisam cita. Kā lūdzu? Jā. Pavisam cita. Es saku viņa paldies, es kā krievu valodu tikai saku jums paldies. Viņa runā ļoti skaistā valodā. Viņas vīram pieder tulkošanas firma. Un viņš arī Latvijā dod cilvēkiem darbu. Ja? Pie viņa strādā ļoti daudz cilvēku. Kā viņš man no ļoti daudzām valodām, gandrīz no visām valodām, piedāvā tulkojumus. Aleksandrs no Maskavas dzīvo Latvijā 5 gadus fotogrāfiju. Negribēja, lai viņu redz. Ja? Viņam ir uzņēmums, IT uzņēmums, kurš ar miljoniem, ja? Apgrozījumi ir, un viņam pie viņa strādā 15 cilvēki, šobrīd ir nodarbināti, un strādā ļoti daudz cilvēku attālināti. Arī ļoti labi runā latviski, nav nekādu problēmu, ir labi integrējies, maksā labus nodokļus Latvijai, un kā jūs redzat, dot arī darba vietas. Elaina ir ļoti interesants cilvēks, Elaina ir no Brazīlijas. Šis cilvēks, kad atbrauca uz Latviju, lai sāktu runāt latviski, viņa sāka ļoti daudz nodarboties ar labdarību. Un viņa ļoti daudz piedalījās dažādos
tādos veco ļaužu pansionātos palīdzībā, palīdzēt cilvēkiem. Un tas bija tas viņas pirmais solis, kā viņa integrējās, ja, un kā viņa arī sāka apgūt latviešu valodu. Šobrīd viņa strādā ar Latvijas pedagogiem. Viņa stāsta Latvijas pedagogiem par logopēdijas problēmiem. Par logopēdijas problēmām. Viņa ir tēmas par runas mākslu. Ļoti interesants cilvēks, kad viņam pastāstīja, kad cilvēks, piemēram, vaidzirdīgais cilvēks, kad viņam uzliek aparātu, viņš arī ir jāmāca un jāintegrē sabiedrībā, jo tas cilvēks uzreiz jūtas ļoti diezgan slikti, tāpēc, ka pēkšņi viņš sāk dzirdēt. Ja? Un šobrīd viņa strādā ar Latvijas pedagogiem un māca Latvijas pedagogus. Vēl, nu, šo cilvēku es nemācījies, viņu labi pazīstu, ja, bet atkal grib parādīt cilvēks, ja, kurš arī šobrīd palīdz, viņš māca bērniem, kā jūs redzat, Dobeles amatniecības vidusskolā, citās naudītas pamatskolā, viņš māca angļu valodu, ja, atkal. Arī pieaugušajiem NVO centros cilvēks, kurš atkal palīdz un atkal dara kaut ko labu Latvijai. Nākamais sotis cilvēks ir no Grieķijas, māca angļu un jaungrieķu valodu. Māca gan skolā, gan augstskolā. Viņš ir iemācies un tik labi un skaisti runā latviski, tikai viņam C2 līmenis, otrkārt viņš latviski runā. Bieži daudz pareizāk nekā daudzi latvieši, viņam ļoti laba, tiešām ļoti laba un pareiza latviešu valoda. Šeit es jums piedāvāju, ja kādam ir interese, te ir daži dzīvu imigrantu stāsti. Jūs varat ieiet mājas lapā saziņas tils LV, un tur ir šīs sievietes, viņas te runās vēl krievu valodā, jo viņas tikko sāka mācīties latviešu valodu, bet viņas stāsta, vairāk varbūt par saviem bērniem un bērnu integrāciju. Ja? Jūs varat redzēt tos dzīvos cilvēkus, kuri ir iebraukuši Latvijā. Ja, starp citu, šī blondā dāma, viņa ir psiholoģa Latvijā. Ja? Kur, kā viņa strādā? Lejā šeit ir ļoti interesanta ģimene no Azerbaidžānas. Viņa arī bija tikko atbraukuši uz Latviju. Bet šobrīd gan viņas bērni, gan viņa ir apgūši latviešu valodu. Bērns jau mācās augstskolā, veiksmīgi ir nokārtojis eksāmenus, ja? Nu, tā kā jūs redzat, kad mēs runājam par imigrāciju, kad mēs runājam ar šīm problēmām labi vai slikti, es jums parādīju, pat no tiem cilvēkiem, kurus es pazīstu, es jums parādīju tikai kādus 10% cilvēku, kuri ne tikai šeit strādā, ne tikai maksā nodokļus, bet tie cilvēki, kuri arī šeit atver firmas, kuri dod darba vietas, kuriem nav problēmu runāt latviski, viņi ļoti ātri iemācās runāt latviski, ļoti arī labi integrējas un spēj palīdzēt mums visiem būt kopā ar mums. Varbūt ir kādi jautājumi. Our conference has come to an end. Do you have any questions you'd like to raise in the hall? You have a chance, or then you can be silent. Or you can have also this question in the coffee break, because ideas that now the official part is over. You could relax and take a deep breath. But then, in the same place where was coffee, there will be still some snacks available, and you can continue mingling and have deep, meaningful conversations with people around you. Thank you for coming today. I would like to say thank you once more to all the organizers, and I hope that these kinds of events and conferences, which are actually organized by migrants living in Latvia, it's that we did these conferences, and I'm very happy we have one now. Thank you very much.